Re, viss ēters ir te! Tikmēr Eiropas Savienības dalībvalstis spriež par papildu sankcijām pret Krieviju. Piemēram, Ukrainas infrastruktūras ministrija vēstulē Baltijas valstu un Polijas transporta ministrijām aicina pārtraukt savus zemes auto pārvadājumus no Krievijas un Baltkrievijas. Un faktiski tas nozīmētu Krievijas un Baltkrievijas izolāciju. Politiķi gan pauž, lai šāda veida sankcijas būtu efektīvas, tās ir jāievieš visām iesaistītajām valstīm vienlaikus. Un plašāk Iļas Koziņas sižetā. Vēstulē ar aicinājumu pārtraukt auto pārvadājumus no Krievijas un Baltkrievijas, Latviju, Lietuvu, Igauniju un Poliju oficiālā vēstulē lūgus Ukrainas transporta ministrija. Šo vēstuli savā Facebook lapā publicē Ukrainas infrastruktūras ministra vietnieks Mustafa Najems. Viņš arī rakstīja, ka Krievijas pilnīgas izolācijas process sāksies tuvāko 48-72 stundu laikā. Taču tāds lēmums vēl nav pieņemts. Satiksmes ministrija apstiprināja, ka šāda vēstule ir saņemta. Ministrijas rakstiskajā atbildē uz Latvijas televīzijas jautājumiem teikts, ka šonedēļ auto pārvadājumu pārtraukšanu satiksmes ministrs Tālis Linkaits pārunā ar reģionu valstu ministriem. Šo jautājumu piektdien ar Baltijas valstu iekšlietu ministriem plāno apspriest arī Latvijas iekšlietu ministri Marija Golubeva. Kas attiecas uz robežas slēgšanu, manuprāt, Latvija vienai nevajadzētu pieņemt šādu lēmumu, ja koordinējas kā minimums ar citām Baltijas valstīm. Es piekdien tiekos ar Lietuvas un Igaunijas ministriem un droši vien uzdošu arī jautājumu par to, kāda ir viņa nostāja šajā jautājumā. Bet pirms tam man ir svarīgi saņemt gan robežsardzes, gan drošības dienestu vērtējumu par to, kāda rīcība būtu vēlama izejot no nacionālas drošības perspektīvas. Un koordinācija ar citām Eiropas valstīm, kurām ir robeža ar Krieviju, ir vajadzīga, jo citādi sankcijas var nenostrādāt. Ja mēs Latvijā slēgtu mūsu robežu šādam transportam, bet Lietuva un Igaunija vai Somija neslēdz, tad vienkārši tās plūsums no Latvijas pāriet uz kaimiņu valstīm. Efekts ar Krievijas tirgu ir pamatā nulle, jo tas pats apjoms iziet, tikai viņš apiet mūsu valsti. Un tāpēc ir svarīgi, ka visi pieņem šādu lēmumu. Līdz ar jaunu sankciju apspriešanu turpinās darbs pie Latvijas, Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežas infrastruktūras nostiprināšanas. Lielāko daļu darbu Latvijas, Baltkrievijas robežas prioritārajos posmos plānots pabeigt līdz gada beigām, atsevišķos posmos nākamgad. Ilja Koziņs, Latvijas televīzija.